Šajā sērijā redzēsiet, kā pielāgojamies dzīvē mežonīgajā dabā un laimīgi atgriežamies civilizācijas siltajā klēpī. Jahta Milda turpināja ceļu gar Dienvidamerikas austrumu krastu. Šajā ceļa posmā bija maz apdzīvotu vietu. Kādu vakaru Milda piestāja vietā ar romantisku nosaukumu Caleta Moonlight Shadow – mēnesnīcas ēnas līcis. Lūk, te mēs redzam medūzu. Grieķu mīti vēsta par sievieti monstru medūzu, kuras skatiens spējot pārvērst vīrieti akmenī, bet mati esot derdzīgas čūskas. Medūza reiz bijusi skaista, taču pārvērsta briesmonī, jo sodīta par mīlas dēku ar jūras dievu Paseidonu. Arī tās vārdā nosauktie jūras dzīvnieki spēja gan valdzināt, gan stingzināt. Visas medūzas nav indīgas, bet dažas ar dzeļšūnām var radīt stiprus apdegumus. Sagrieztus un marinētas medūzu zvans bieži izmantoja ķīniešu virtuvē. No medūzām gatavot ēdienu ir pazīstami arī vjetnamiešiem un korejiešiem, bet mēs nekādīgi nebijām pierunājami tos nomēģināt. Skaisto vakaru nolēmām pavadīt ar īpašu šiku, ieturot vakariņas krastā. Medūza mums pat prātā nenāca ēst. Bijām nopirkuši jēra gaļu, kas te ir pat 3 reizes lētāka par citām gaļām, un sagatavojuši cepšanai uz oglēm. Ar gumijas laiviņu devāmies uz vietu, kur iepriekš izsēdināts desants jau darbojās. Paši sevi lutinājām, jo neviena cita nebija. Savukārt daba lutināja mūs ar skaistiem skatiem, miers un harmonija. Ja neskaita holandiešu jūras braucējus, kas atklāja Hornes ragu, pēc Magellāna tikai daži eiropieši ieradās šeit ar mērķi apceļot pašu Patagoniju. Līdz 19. gadsimta vidū Lielo pēdu zemē ieradās velsiešu ekspedīcija. Patagonija viņus pārsteidza. To pauž arī velsiešu dotie nosaukumi daudzām Patagonijas vietām. Piemēram, Vientulības sala, Nemiera zemes raks, Bada osta. Taču Patagonijas valdzinājums bija pietiekams, lai britu aitkopji šeit izveidotu koloniju. Patagonijas dabas resursi ir nafta, varš, dabas gāzes un daudz dzelzs rūdas. Ceļojums pa Čīles Patagoniju bija ilgs 3 nedēļas, kad Milda sasniedza mazu zvejnieku ciematiņu ar daudzsološu nosaukumu Puerto Dena – paradīzes osta. Ciemats atrodas uz Wellingtonu salas, un vienīgā iespēja tam piekļūt ir pa jūru. Puerto Denā dzīvo aptuveni 300 cilvēku, vairums Mapuči indiāņu pēcteči. Šī vieta patiešām likās paradīze automobiļu nīdējiem, jo varēja sastapt tikai peldošus satiksmes līdzekļus. Cilvēki staigāja pa kārtīgiem dēļu trotuāriem, un redzami bija tikai gados jaunākie pilsētas iedzīvotāji. Laikam jau komunikācija trūkums netraucē pilsētas demogrāfiskās situācijas uzlabošanai.
Ja salīdzina ar Port Natales, kur bijām piestājuši iepriekš, Port Ēdenā valdīja gandrīz pilnīgs izolācijas princips. Ar ārpasauli sazinājās ar radio starpniecību turklāk tikai tad, kad klimatiskie apstākļi to pieļāva. Savukārt sabiedriskais telefons, kā ciematiņa esot tikai viens, strādāja tikai dažas stundas dienā. No vētras zonas bijām iekļuvuši lietus zonā. Nejauka sajūta, ka cauri dienu līst lietus. Pat jūras apstākļiem speciāli radītas jakas musto nespēja pasargāt ķermeni no mitruma. Viss jēls un sūrst. Nepatīkami, bet tāda ir jūras dzīve. Nākamā maiņas operācija. Šoreiz no zvejniekiem iemainījām gliemežus un arī krabjus. Citādāks nekā iepriekš. Tā nu mums bija izdevība nogaršot gandrīz visa veida jūras veltes, kāds atrodams Patagonijā. Par krabjiem skaidrs, tie ir ēdami un problēma nebūs. Bet pret gliemežiem kulinārijā man bija aizspriedumi. Nenobaudīju un tāpēc par to garšu nevaru spriest. Viesturs teica, ka bijuši ēdami, un man nav iemesla tam neticēt, jo nākamajā dienā delikatešu cienītāji turpināja ceļojumu omulīgā noskaņojumā. Pēc nedēļām ilga ceļojuma mežonīgā dabā Milda iegāja nelielā līcītī pie 5 zvaigžņu viesnīcas Termas Puija Guapi. Tajā bija ģeotermālo ūdeņu siltie baseini, ārstniecības iestāde ar masāžām, džakuzi vannām un citām ekstravagancēm, ko izmanto pārtikuši ārzemju tūristi.
Līmenis patiešām augsts, bet cenas neatpalika. Protams, viesnīcā neapmetāmies, bet vakariņas gan paēdām un iebaudījām pisko sauru. Kokteili, kam pamatā ir vīnogu degvīns. Kāda pilīte jau vienmēr nodara. Likās neticami, ka pēkšņi esam nokļuvuši civilizācijā. Tā kā zemes ceļa tur nebija, vietu varēja sasniegt tikai pa ūdeni. Kurorta zēns cirkulēja laivu, lai atvestu un aizvestu viesus, kur ieradās 8 jūdzes attālajā ciemata lidostā. Siltajā peldbasienā visi bijām priecīgi kā bērni. Sen mies nebija baudījis tik bezrūpīgus laikus. Kaut arī pa naktīm Milda Patagonijā stāvēja uz ankura, spriedze saglabājās pastāvīgi. Biedēja negaidītās račus. Tas ir spēcīgās vēja brāzmas, kas varētu nodarīt kārtīgu skādi mūsu jahtai. Bet šeit bija neierasti droši piestāt. Apkalpojušais personāls stāstīja, ka šo viesnīcu parasti izvēloties ļoti bagāti un pazīstami cilvēki, jo tā neesot nepieciešama miesas sargu klātbūtne. Visi pieveceļi tiekot kontrolēti. No Pujaguapi jahta turpināja ceļu uz Čilojas provinces galvaspilsētu Castro. Turpinājumā redzēsiet, kā dodamies ārpus Patagonijas šērām un nokļūstam Čīles pilsētās, kur ielās arī ikdienā ļaudis muzicē un dejo. Nākamā Mildas piestātne bija Castro Čilojas salā. Pirmais, kas piesaista ceļotāju skatienus Castro pilsētā, ir īpatnējās uz pāļiem celto mājokļu, palafitu, krāsainās rindas grīvā. Castro ir slavena arī ar skaisto Iglesia San Francisco celtni, tradicionāliem amatnieku izstrādājumiem un lieliskiem ēdieniem, kas gatavoti no jūras veltēm. Galvenās ekonomiskās aktivitātes šeit saistītas ar jūru, ostu un zveju, bet attīstīta ir arī lauksaimniecība un būvkoku ražošana. Pārsvarā viss ir pašu vajadzībām. Iedzīvotāju Castro nav daudz, apmēram 30 000. Castro ir trešā vecākā Čīles pilsēta pēc Santiago un Las Serenas. Tā dibināta 1567. gadā, bet piedzīvojusi atjaunošanas darbus pēc zemestrīces 19. gadsimtā. Šodien Castro tiek uzskatīta par Čilojas provinces galvaspilsētu un atrodas tāda paša nosaukuma salas austrumu krastā. Čilojas sala 180 km gara, bet tikai 50 km plata. Ir iegrims kalnu grēdas pagarinājums, ko no Čīles krasta šķir Čakao kanāls. Vairums čīliešu ir eiropiešu un Dienvidamerikas pirmiedzīvotāju jaukteņi. Vienīgi pamanāmā minoritāte Čīlē ir araukāņi. Valsts valoda ir spāņu, un gandrīz 90% cilvēki ir Romas katoļticīgie. Liberālajiem eiropiešiem varētu būt interesants fakts, ka, lai gan aptuveni 11% iedzīvotāji Čīlē ir protestanti,
Tikai 2004. gadā prezidents Lagos parakstīja līgumu, kas deva čīliešiem šķiršanās tiesības, pret ko asi iebilda Romas katoļu baznīca. Salu arhipelāgu reiz apdzīvoja indiāņi, kurus sauca par cilvēkiem no dienvidiem, un kas mitinājās Daldivijas dienvidu reģionā. Viņi smagi strādāja, zvejojot jūrā vai nodarbojoties ar zemkopību. Cilvēki no dienvidiem bija miermīlīgi un uzturēja draudzīgas attiecības ar daudz karavīgākajiem araukāņiem. Spāņiem pārņemot Čilojas salu un dibinot Santiago de Castro pilsētu, šeit sāka ierasties misionāri un skolotāji, kas kļuva par pirmajiem salas kolonistiem. Diemžēl pēc daudzajām zemestrīcēm, kas piemeklēja pilsētu, iedzīvotāju skaits tikai samazinājās. Un 18. gadsimta beigās te mitinājās vien 150 ģimenes. Nav brīnums, ka Čārls Darvins apmeklēdams šo vietu raksturojas to kā skumju un tuksnešainu. Tomēr viss mainījās, kad koku materiālu ražošana un tirdzniecība 19. gadsimta beigās, kā arī dzelzceļa atklāšana 20. gadsimta sākumā atnesa pilsētai labklājību. Tika vesti kartupeļi gan uz valsts ziemeļiem, gan dienvidiem, celtas noliktavas, veikali, viesnīcas, pansijas un 2 vai 3 stāvu koka mājas. Un tad, 1958. gadā, tika uzbūvēts šaursliežu dzelzceļš, kas savienoja Castro ar Ankudu salas ziemeļu galā. Ar vācu ražoto lokomotīvi pilsētnieki lepojas joprojām, un to var apbrīnot arī Castro viesi. Bet 2 gadus vēlāk zemestrīce un tsunami iznīcināja gan dzelzceļu, gan ostu, gan pilsētas rātsnamu. Pēc šī notikuma Castro paplašinājās tālāk uz augstāku novietni, un dekādi vēlāk atkal tika pasludināta par provinces galvaspilsētu. Puerto Monta dibināta 19. gadsimta vidū un nosaukta par godu toreizējam Čīles prezidentam Manuelam Montam. Iepriekš vieta dēvēta vienkārši par Melipulli, 4 kalniem. Apkaimi sēdza meži, un 17. gadsimta sākumā te sāka ierasties kokmateriālu tirgotāji, lai uzkrātu izēvielas. Arī jaundibinātās pilsētas Puerto Montas iedzīvotāji galvenokārt nodarbojas ar lapegļu izmantošanu. Līdz 20. gadsimta sākumam osta kalpoja tikai apkārtējās zemes apgādē, bet šodien tā ir vārteja uz Čilojas un citām mazākām salām iekšzemē. Tās atrašanās vieta ir stratēģiski nozīmīga arī turisma maršrutos uz dienvidiem. Puerto Monta tika gandrīz pilnībā nopostīta zemestrīcē 1960. gadā. Tomēr tās arhitektūrā vēl joprojām var pamanīt pirmo kolonistu vāciešu atstātās ziemeļnieciskās līnijas. Šodien te mājo aptuveni 175 000 iedzīvotāju. Pilsētas ekonomika balstās uz lauksaimniecību, mežsaimniecību, zvejošanu un lašu audzēšanu apkārtnes salās un fjordos. Veiksmīgās lašu akvakultūras dēļ Puerto Monta ir straujāk augošā pilsēta Čīles dienvidos.
Puerto-Monte ir reģiona centrs un atrodas pie neliela līča. Tās osta ir galvenā piestātne dučiem lielu kruīzu kuģi, kas apceļo kontinentu tālākos dienvidus. No šejienes turisti dodas piemēram uz vietām kā Puerto Natales apkaimē, kur mēs jau bijām viesojušies. Talkavāno ilgi neuzturējāmies, bet devāmies uz Koncepcionu. Pa ceļām novērojam daudz zvejas kuģi, kas vilka tīklus vienā laidā. Pelikāni arī neatpalika, kleksēja zivs viena pēc otras, bet mums neveicās. Pie mūsu pīckas, kā mēs bijām iesaukuši makšķeri, nekas neķērās. Sākām jau uztraukties, vai tikai āķis ir auklas galā, bet tad mums uzsmaidīja laimi. Noķēram barakudu, jūras līdavu. Garšīgi zivs ar ļoti asiem zobiem. Nešpetnē neiemanījās man iekost. Sākumā nepievērš uzmanības, krambiņi jau vien bija, bet, kad rēta nesadzīja vairākus mēnešus, jāsāk vai domāt, ka šim zvēram zobos iesmērēt speciāls māķis, kas traucē dabisko dzīšanas procesu. Talkavāno pilsēta esot nosaukta araukāņu indiāņu vadoņu vārdā un tulkojumā nozīmēja negaisa debesis. To oficiāli dibinājuši spāņi 18. gadsimtā, bet Talkavāno parādās vēstures grāmatās jau 2 gadsimtus agrāk. Koncepciona ir centrālās Čīles dienvidu reģiona Biobío galvaspilsēta un viena no apdzīvotākajām valstī. Tajā mīt vairāk nekā 370 000 cilvēku. Uaso ir čīliešiem tāds pats nacionālais tēls, kāds argentīniešiem un urugvajiešiem ir gaučo, bet ziemeļamerikāņiem kovbojs. Saskaņā ar folkloru, Uaso dzīvo Čīles centrālajā ielajā. Ir prasmīgs jātnieks, nesā pītu cepuri, pončo, ko spāniski sauc manta, pāri īsai andalūziešu jakai. Kājās viņam redzam rotātus ādas stulpiņus pāri zābakiem, kam ir neapstrādātas ādas piešu turekļi, kā arī citus interesantus un grūti aprakstāms apģērba gabalus. Pastāv dažādas versijas par to, no kura Dienvidamerikas indiāņu kečvu valodas vārda cēlies Uaso nosaukums. Iespējams, Uaso cēlies no vārda, kas nozīmē bārenis, nepiederošais un tātad bez mājām un brīvais. Un šāda teorija labi iederas Uaso un gaučo mitoloģijā. Uaso ir nozīmīga loma čīliešu folkloristu kultūrā. Bez viņiem grūti iedomāties parādes un fiestas šeit. Tad tiek dejota Čīles nacionālā deja Cueca, kuras izcelsme gan nav īsti skaidra, bet nozīme gan. Tā ir aplidošana gandrīz vārda tiešākajā nozīmē, jo dejotāji ar nodomu attēlo gaļa un vistas uzvedību romantiskas meņģēšanās laikā. Vīrietis izrāda diezgan entuziastisku un pat reizē agresīvu attieksmi, mēģinot savaldzināt sievieti, kura savukārt uzvedas izvairīgi, aizsargājoties ar visai liekuļotu kautrību. Grūti pierast pie civilizācijas elpas. Gribas elpot un elpot. Dodies visos veikalos pēc kārtas, bet nav ko pirkt. Tāda jocīga sajūta. Tik vien kā bauda pilsētas dzīves savdabīgumu. Labsirdīgi cilvēki, pilnīgas drošības sajūta mums bija neierasta. Vainīgs bija Brazīlijas radītais stereotips par Latīņamerikas kriminālo situāciju. Bet katrai valstī sava burvība un savs šarms. Janvāra laikā Milda bija veikusi 1100 jūdžu garu ceļu pa Patagonijas šērām un fjordiem no Hornas raga dienvidos līdz Puerto-Montai. Tālāk jānoburā 1000 jūdžu pa Kluso okeāni, līdz būs sasniegta Valparaiso osta. Nākamajā sērijā redzēsiet kurortu pilsētu Viņa del Maru, Valparaiso slavenos funikulerus, kā arī Čīles galvaspilsētu Santiago.